Starp aptaujātajiem iedzīvotājiem Jelgavā pārsvarā izskan viedoklis, ka vēlēt ir jāiet. Tomēr izkristalizējas arī tas, ka nav pārliecības, ka pēc vēlēšanām notiks kādas pārmaiņas. Šobrīd reti, kurš ir izlēmis, kuram no politiskiem spēkiem tiks atdota balss. Būtībā būtu jāiet. Viss jau tāpat standarta aiziet, un nu, mēs nekādu brīnumu nevaram sagaidīt. Kāpēc jāiet balsot? Lai būtu jauna spēka Eiropa parlamentā. Tagad parādīs daudz jaunas partijas. Cerams, ka būs bišķiņ savādāks. Kandidāti tiek vērtēti gan sociālo tīklu platformās, gan mediju vidē. Un iedzīvotāji cer, ka līdz ar vēlēšanu norisi tiks pievērsta lielāka nozīme visiem Eiropas sabiedrībai aktuāliem jautājumiem. Var vismaz mēģināt iet uz labo. Bija viens, ne es tik tā kā redzēju, ka viņš stājas pretī tiem bezdzimumu vai nu, kaut kā, nu tiem. Es piekrītu tam, ka ir tikai divi dzimumi. Nu, es uzskatu, ka tas to nevajadzētu atļaut. Ir kandidāti, kuriem būs plusiņi, kuriem būs mīnusi, jā, tā kā viss ir izlēmts. Bet kādi tie būs, jā, to mēs zināsim tikai pēc vēlēšanā. Viena no prasībām, ko sabiedrība sagaida, politiķiem jābūt godīgiem un jāpild vēlētājiem doties solījumi. Ko soli pirms vēlēšanu, kā sava programma ir, bet ir tā, ka viņi atmet pie vāras un neko nemainās. Nu, jābūt godīgam, vismaz, nu, var teikt visu kaut ko, bet tā, lai, nu, tā teikt, turēt pie vārda. Lai tauta uzticētos, tas ir pats svarīgākais. Un arī ne tikai tam kandidātam kā personībai, bet ar darbiem jāpierāda sevi. Pirmkārt, lai tie būtu Latvijas patrioti, jā, kas būt pa Latvijas interesēm, goda vīri un goda sievas, jā, tā saucamie. Pagājušās Eiropas parlamenta vēlēšanās 2019. Gadā piedalījās vien 33% Latvijas vēlētāji no visiem balsstiesīgajiem. Politologi pieļauj, ka šogad iespējams aktivitāte varētu būt nedaudz augstāka. Ilze Daukanes, Terģe, Mikas Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.